4. martā Latgales centrālajā bibliotēkā notika tikšanās ar rokgrupas Tabasu durvis līderi Arni Slobožaninu. Grupa tika dibināta Daugavpilī 2006. gada pavasarī. Tolaik lielākā muzikantu daļa studēja Daugavpils universitātē. Pēc augstskolas absolvēšanas Arnis kādu laiku strādāja skolā, pasniedzot vēsturi. Apdāvinātais jaunietis ar kaislīgu vēlmi muzicēt piepildīja savu sapni un tika uz skatuves. Arnis uzskata, ka cilvēki bieži kļūdās ar profesijas izvēli un tikai gadiem rītot saprot, kas ir viņu patiesais aicinājums. Ir jādzīvo harmonijā ar sevi. Par savas komandas lielāko sasniegumu mūziķis uzskata mērķtiecību un uzticību sev. Pats es uzskatu par sasniegumiem ilgtspēju grupas, jo daudzas grupas ļoti ātri uzplaukst un turpat arī nokrīt. Bet mēs darbojamies jau 9 gadus. Un tas ir, liekam, lielākais sasniegums, ka mēs tik ilgi pastāvam. Šobrīd grupas repertuārā ir dažādu stilu mūzika, dziesmas latviešu un angļu valodā, taču sākot savu darbību, izpildīja dziesmas latgaliski. Panākumi tika gūti pirms 9 gadiem pirmajā koncertā Rēzeknē. Tieši tad nāca pārliecība par savas izvēles pareizību. Viņa spēja atrast savu nišu, uzsvērt unikālo un iekarot publikas atzinumu. Nav svarīgi, kur tu sāc, galvenais, uz kuriem tevi. Tev ir mērķis. Mēs varam sākt, nezinu, mana dzimtene ir Kāršavas novada Bozovas ciems, tāds mazs Krievijas pierobežā. Un tā tur aizbrauc, liekas, vispār nekas nav. Un, nu, tur man meklējumas tās droši vien saknes, un tur es iesāku to darīt. Varbūt tagad kaut kur pusceļā. Grupa jau izdeva 3 studijas albumus, 2 no kuriem tika nominēti gada labākajai pop-rock albuma balvai. Kolektīvu vairāk kārt nominēja gada balvai Zelta mikrofons, piedalījās Latvijas radio mūzikas aptaujā Muzikālā banka, kā arī 6 reizes guva Boņiko prēmiju par panākumiem latgaliešu kultūras attīstībā un popularizēšanā. Reģionālajā Latgales rokgrupu konkursā Arnis pats tika atzīts par labāko vokālistu. Saukstēšanās dēļ jaunietis nevarēja izpildīt dažas dziesmas, taču netraucēja viņā saskatīt labestību, atvērtību un humora izjūtu. Tuvojoties pavasara svētkiem, Arnis sveic visas dāmas ar gaidāmo 8. martu. Daudz svarīgāk, ziniet, ir to uzturēt visu laiku, to ugunskuru kurināt. Ja mēs runājam par attiecībām, nevis tur vienā dienā tur sadājināt puķes un tad tikai tā. Tas ir forši, ka tāda diena ir. 4. maijā grupa uzstāsies koncertā Rīgā, kas būs veltīts 25. gada dienai kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas dienas.